Ukrainas prezidents šeit Islandē ieradies, lai piedalītos Ziemeļvalstu padomes sesijā un arī Ukrainas un Ziemeļvalstu samitā un tiktos šeit ar visu piecu Ziemeļvalstu – Somijas, Zviedrijas, Norvēģijas, Dānijas un Islandes premjerministriem un arī sarunātos divpusējās tikšanās ar šo valstu vadītājiem šeit. Zelenska plānos, kā viņš pats ir sacījis, ir apspriest ieroču, tā skaitā tāls darbības ieroču ražošanas finansēšanu Ukrainā, arī to, kā palīdzēt Ukrainai sagatavoties, lai pārlaistu tuvojošo ziemu, un arī to, kā rīkoties, lai ierobežotu Krievijas tankeru flotes aktivitātes. Zelenskis ir paudis pateicības Ziemeļvalstu tautām par atbalstu, ko tās sniedz Ukrainai nu jau trešo gadu kopš Krievijas sāktā pilnmēroga kara. Mēs novērtējam jūsu sniegto atbalstu. Mūsu Ziemeļvalstu partneri joprojām ir apņēmīgi, un tas ir ļoti svarīgi visai Eiropai. Mēs arī pārunājām papildu vajadzības pretgaisa aizsardzībā un ierosinājām veidus, kā stiprināt Ukrainas gaisa vairogu un patriotu sistēmu. Es arī paskaidroju, kā Ukrainas uzaicināšana pievienoties NATO stiprinās mūsu kopējo pozīciju un parādīs Krievijai, ka mieram nav alternatīvas. Has no alternative. Zelenskis šodien arī uzrunāja Ziemeļvalstu parlamentāriešus atzinīgi novērtējot līdzinējo sadarbību un paužot pateicību, ka Ziemeļvalstis atbalsta Ukrainas uzvaras plānu, kurā, kā zināms, ļoti būtiska nozīme ir Ukrainas ātrākai uzņemšanai NATO un atļaujai šaut pa tāliem mērķiem Krievijas iekšienē. Un vēl viens īpašs viesis šeit Islandē ir arī Baltkrievijas opozīcijas līderis Jatlana Cihanauska, kura arī uzrunās šeit Ziemeļvalstu politiķus. Audita Krenberga, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Rēkjavīkas, Islandē.